Jutis, Sajūtiņš un viņa draugi. Krāsojamā pasaku grāmata par sajūtām. Pasaka Vainīgais vilis. Bija rudens. Vilciņš vilis no koka un gumijas gabala uztaisīja kaķeni. Ar to mestie akmeņi lidoja tālu. Vilim bija prieki, bet tad akmens nejauši trāpīja logā un izsita stiklā caurumu. Ko tu izdarīji? Esmu smilžainā tūkstneša augs, vaimanāja zaļš apaļš kaktus, kurš auga istabā uz palodzes. Ziemas augstums ienāks mājā, un es nozalšu. Tu pats esi vainīgs, atbildēja vilis. Kādēļ tev jādzīvo šajā istabā? Ej uz savu tūkstnesi. Kā lai es eju? Ieraudājās kaktus. Bet kā tad tu atnāci? Iesmējās vilis. Sarunā iejaucās mežvītenis, kurš auga turpat ārpusē pie mājas sienas. Mums, augiem, nav kāju. Kaktusu cilvēks atveda, bet mani putni iesēja. Es jau teicu, ka paši vainīgi, nevajadzēja ļauties, atteica vilis un aizskrēja rotaļāties citur. Viņam bija kauns atvainoties un slinkums palīdzēt kaktusam, bet vaina ir kā sēkla, reiz iesēta, tā mēdz augt. Pienāca ziema, pūta augsti vēji un sniga. Pavasarī, kad saplauka lapas, vilciņš vilis gāja gar to pašu māju un atkal ieraudzīja izsisto rūti. Kaktus bija turpat uz palodzes. Sadzeltējis, sažuvis un sakrities. Žēli iekaucās vilis. Kas tev notika, kaktus? Ziemā bija pārāk augsti, un viņš nosala, atbildēja mežvītenis. Tā ir mana vaina, gaudoja vilis. Kā man sāp mana vaina! Viņš metās skriet un drīz atgriezās lēni stumdams smagu smilšu ķerru un izgāza smiltis zem loga tieši uz mežvīteņa saknēm. Ko tu dari? Manām saknēm pietrūks ūdens, iesaucās mežvītenis. Es taisu kaktusam tūkstnesi, atbildēja vilcēns vilis. Bet es nevaru augt smiltīs, raudāja mežvītenis. Tā mazā vainas sēkliņa bija izaugusi par lielu dzeloņainu vainas krūmu.